Re, viss ēters ir te! Tā Valsts akadēmisko kora Latvija. Par viņu perfekto vokālo meistarību un īpašo Latvijas kora skaņu pasaulē attiec uzlūko kā brīnumu. Nevelti, Baltijas lielāko profesionālo kora regulāri savās koncertu programmās vēlas redzēt pasaules izcilākie diriģenti un orķestri. Arī mūsu valsts dzimšanas dienā koras dzied Briselē, un pirmo reizi kopā ar viņiem mūsu valsts svētkus svinēs arī divi ukraiņu dziedātāji Natālija Behma un Sergijs Zadorožņīs. Ar dziedātājiem tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Kad ukraiņi Natāli Behma un Sergijs Zadorožņīs kopā ar kora Latvija draugiem Zani Zilberti un Eduardu Fiskoviču uzsāk pūt vējiņi, šķiet mūsu tautas dziesmas, kad nedaudz skumjā. Ukraiņu dziedātāju mājas ir tālu. Par viņu mājām tagad ir kļuvis koris Latvija. Tas esot bijis neticami, ka viņi reiz te dziedās. Vairākas dienas nepārbaudīju e-pastu, domāju, nosūtīju un viss. Bet tad Sergijs man saka, nu pārbaudi taču to e-pastu. Atvēru, skatos, ka man noklausīšanās jau nākamajā rītā, bet es vēl aizkarpatos, tas ir Ukrainā. Bet lai no turienes izkļūt, ir nepieciešamas daudzas stundas. Uzrakstīju vai nevar mazliet pārcelt manu noklausīšanos. Ar to mugursomu, ar kuri es braucu uz laukiem, aizkarpatos ar to, tad es ierados tieši uz mēģinājumu Latvijā. Natāli uz Latviju atbrauc pirmā, kara sākumā, un visas sadzīvē nepieciešamās lietas viņai atnes koristi. Un pirmā alga bija laimes sajūta, ka var samaksāt par dzīvokli, paēst, tagad arī nedaudz palīdzēt vecākiem Ukrainā. Ceturtajā mājā atbrauc arī Sergijs, un diriģents Māris Sirmais pēc noklausīšanās, kurī paņēma arī viņu. Natāli un Sergijs ir profesionāli mūziķi, diriģenti. Uzreiz piezvanīju vecākiem un pateicu, ka esmu pieņemts. Kā? Jau pieņemts tik ātri? Tu taču tur tikai divas dienas esi. Drusku šoks bija. Kad ienāca korī, viņi visi tās vieglās, skaistās solo, ļoti augstās pirmā soprāna solo partijas vienkārši tik ārkārtīgi aizkustinoši spēja nodziedāt, ka mums pat, man liekas, tas bija milzīgs atradums. Un Sergejs, kas atkal ir viens brīnišķīgs pirmais tenors, arī ārkārtīgi skaistām balsīm. Mēs zinām, bet man liekas, ka maz salīdzinoši par Ukrainas koru mūziku. Viņi ir ļoti, ļoti viņiem skaisti un bagāti. Latvijas un Ukrainas koru kultūra ir ļoti līdzīga pēc savas identitātes un inteliģences. Jums ir ļoti daudz tautas dziesmu un folklora. Jums ir cilvēki, kuri to apkopo, glabā, meklē un pieraksta. Mums ir tieši tas pats. Karā piedzīvotā trauksme jau nekur nav pazudusi. Tā ir klātesoša arī vecāku stāstos. Mana mamma ir diezgan nopietna sieviete, kura prot kontrolēt savas emocijas, taču 10. oktobrī, kad bija 84 raķešu uzlidojumi, viņa teica, ka tā baļu sajūta ir vienkārši pretīga, tu negribi to izjust. Tu vienkārši dzirdi, kā palido garām raķete, visu laiku skan sirēnas, tu jūti, kā nodrab māja. Tas viss ļoti spiež uz psiholoģisko stāvokli, un es nezinu, kurš normāls cilvēks spētu ar to sadzīvot. Šobrīd viņiem palīdz mūziku vienojošā sajūta ar Latviju. Mēs novēlam jums mieru. Nekad neuzzināt to, kādu nelaimi var atnest jūsu ienaidnieks kaimiņš. Cieniet jūsu senču darbus. Jūs esiet tikai 2 miljoni, bet tik daudz esat paveikuši muzikā. Tikpat, cik ir izdarījuši ukraiņi, bet mēs esam 40 miljoni. Tas ir lieliski. Atcerieties to. Dziediet. Jums tas izdodas lieliski. Paldies. Slava Ukrainai. Herojam slava. Ilze Strenga, Igors Tūns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.